Tik jā, jūtīgi geto, tik es nevarēju izvēlēties, kādu spēli spēlēt. Es beigās nonācu pie secinājuma, ka es spēlēšu trešo dūmu. Un tad jāsākam spēlēt. Kādēļ jūs esat tik dusmīgs par šo? Jums nevajadzētu dusmoties. Jūs vajadzētu saprast, kad es jums varētu izšķēdīt ar vienu lodu paurī. Bet vai tas ir tas, ko jūs gribat? Nu labi, mēs to liksim mierā. Just kidding, bitch. Mēs... what the fuck, kādēļ tu man sviet savu netīro gaļas kaudzi? Zahujeles, ķer granātu. Te kāds ir? Ja nav, tad pasaki, ka nav neiprojām. Es te čisti kā dzirdu. Tev vēl labāk neko neder. Visi čili, es tikai iečekošu informāciju datorā. Man ir tik ļoti pēli, vāvu, vienkārši. Ko šī kāja te dara? Mister Kāja, tev nebija jābūt mājās. Sieva tev sauc un bērni raud. Anuka pisies mājās. E mājās, Kāja, tu neesi nevienam vajadzīt. Whatever. Es nospiedīšu šo podziņu un ceru, ka nekas nenotiks, okei? Okay? Kāja, nemēģini kustēties, es tev vēroju, kroč, ja? Es tev kroč vēroju, nemēģini nekur bēg. Saprati? Ej uz priekšu. Suka, bļeļ! Tu redz, ko tu izdarīji? Tu liec man baidīties. Tev vai nu kusties, tev vai ātrāk, ātrāk. Visus grūtas tā jau besī uz tevim gaidīt, tu vēl čakarēji. Bija neģēls tāds. Kur tu man atvedi? Kādēļ tu man vedu šeien? Es tev prasīju. Tā labi kusties, davai. Tā labi. Es tev te atstāšu, ja tu nekusties. Vienkārši ej. Wow, what the fuck? Torso, tu redzi te daudz briesmoņu apkārt, kur tu man ievedi. Labi, es tev te atstāšu. Es šķiršos no tevīm un es turpināšu savu ceļu viens. Un nerādi man šo seju. Tev ar rokām noslānīšu. Suka, kusties. Hello. Vai te kāds ir? Nu, protams, izņemot mani. Ja nav, tad pamirkšķin divreiz ar kreiso kājas pirkstu. Oi, kāja, mēs atkal satiekamies. Sen neesi redzēt. Kā tev patīk pēdas masāža? Ir laba? Man ar patīk. Pamasēšu tev pēdu. Ujā. Es zinu, ka tev patīk. Skatītājiem gan nē. Bet nu, tāpēc mēs dodamies tālāk. Es tev atstāšu. Ui. Izstāsts, ka tūlīt kaut kas notiksies. Ujā. Ir. What the fuck? Is deals? Reaktor 5. Tu man rādi piekto reaktoru. Mums nuka steidzīgi ir jātiek uz turieni. Ak, Dievs, nezinā, ka tiešām tik slikti šī situācija. Wow! Te jau jāskrien. Holy shit, varbūt ne tik ātri. Ui, man ir tik ļoti bail. Oh, jā. Nedar man pāri, lūdzu, mister. Mister, nevajag. Oh, bļeg, šteic, nevajag. Haha, špagats. Da labi. Mēs ejam. Kur mēs ejam, cik tālu atpakaļ? Izslēdz gaismu nu. Pag, man jāiet, man jāiet uz liftu, jo liftā tagad ieslēdzās elektrība, sinds, es aiznesu to netīro paneli, un te būs mani draugi, čemodāna biedri, Vaļera un skaķiniskais Oļeks. Oļek, bļed, pēc biedēt man, nevar normāli pieklauvēt. Oh, shit, ne jau Vaņka, bļed, Vaņka pisies nahu. Vaņka, bļed, neviens tev nesauc uz partiju. Būtis man šmigu paņēmis tā nebļa, kaut kādus benārus izkurītos atvalk līdz zībā. Izkurītie benāri, huļi, tu man liec iet uz turienu. Es tev neprasīju to padomu, vienkārši ej tur, kur tev jāiet. Kāds te nav uz jumta, izšausim stiku. Labi, nevar, nu nekas. Ui, kretīns, bļeļ, Viņš man pat netrāpīja! Oh, miged! Es sopro! Bet tas bija naiseris. Kroč, es liekšu augšā uz šeienas. Viņš iznāca no šeienas. Viņš te bija paslēpies. Oh, viņš man gaidīja. Da labi! Fucking faggot! Tur vēl! Ah, nē. Tad gan man būtu apsuši.
te gan kaut kas būs. Sjūti. Oi, čemodāna draugs, Vaņka. Otrais Oļeks atgriežās. Ko tur karājies? Tev nav zība pal karāties jau kuro epizodi. Tu tur karājies un karājies, tad viens neprasī to padomu, bet tu vienalga tur karājies. Omfahmīgod. Tātad, es turpināšu tā. Taču izslēdz gaismu. Tu domā, ka šīs sienas kāds krāsoja? Es domāju, ka tas ir kečups. O, oh, jā, tas ir kečups. Ļoti garseks. Garšeks ketšups un mēs ejam skrien. Da labi. Pēc tēlot nūb, ok? Fuck, viņš man trāpīja. Da labi, es paņemšu, kur manas dzīvības? Ui, nē. Kas tā bija pa skaņu? Nadzara. Vupī, vupī, jepī. Kročuši mēs taisam agresīvi gameplay. Padomam, suka. Ujē, bļaļ, tos bija pārāk agresīvi, bet mēs turpinam. What? Man vajadzēja vienu lodu nobliest viņu. Kročuši mēs turpinam agresīvi gameplay. Agresīvi. Motherfucker. Sašaujāmsā, nē, tikā. Nu, davai galvā, nu, davai pohuja, aiztiesi vēl. Davai, pārlādi, davai. Ātrāk. Kaut kas nebūs labi, kroču paņemam dzīvības. Bļaļ, sukins, nahuj, bļaļ, davai skrien. Kā var piet? Oh my god. Es slēdu lukturīt, jo no CS šitais ir pietupšanās poga. Tāpēc es slēdu lukturīt, bet es gribu pietupties. Bet tas ir no nūba. Mēs to darīsim anīvais. Esi gatavs? Es esmu gatavs. Esmu gatavs. Sagrauz manas kājas. Nauks. Headshot. Jo tur bija tikai lidojoši galva. Headshot, bitch. Double kill. Headshot, bitch. Double kills. Redzēji, double kill. Tu esi dzīvs? Nē, labi. Tas ir labi. Tad. Nē. Atšut. Nē. Garam dopa. Ui, join them. Join my darks. Oh shit. Motherfucker, nē. Es taču tev nekā neizdarīju, bļa, huļi, tu man aiztiec. Es laikam izdzīvoju konus. Tu pie tā esi vainīgs. Ko tu dari ar maniem skatītājiem? Kādēļ tu viņiem liec pārdzīvot šīs šausmas? Tādi dzīvi, ko var darīt. Kur mans RPGs? Man vajag metamfetamīnu. Kur ir mana kārtējā doze? Es atkal iegāju nepareizajā caurumā. For fuck's sake. Es jūtu, ka nebija laba doma te nākt. Bet tā kā es to izdarīju? Holy shit! Kas ir tas? O, tas ir mans čigāna draugs, Valēra! Ui, bļa, Valēra, nahuj! Čigāna draugs, bet... Tas ir Valēra, trešais. Bet tu nezini, kas viņš ir. Tas domājām. Te mēs beigsim manu AP. Un... Jātais netīrās durvis. Ui, ar ko es dabūju divas bruņu vestes, tas ir manu manam draugam čigānam. Un tad rekur ir medpaks un tur ir aspirīna tabletes un visu pārējās narkotikas. Tad jā, es paņemšu dildo un tad es paņemu dzīvības, jā. Šito es atstāšu savam draugam čigānam, tad viņš atnāks un paņems. Un tad jā, tad te bija geto un tad tiekamies līdz nākamajam epik. Un tad jā, see you. Next AP, bļaļ, tā viņš teica, tā viņš būs. Un davai, tad jau turies, skatina, pagai.